Kopš pagājušā gada septembra jēkabpiliete Maija Blūma reizi vai pat vairākas reizes nedēļā dodas iepirkties, lai ar svaigiem produktiem un gardumiem iepriecinātu Krustpils novada pansionātā jaunā mūža dzīvojošo Ilmāru Knaģi. Tā palīdzēšana nāca nu, tā kā pati no sevis, laikam tā bija jānotiek, jo nu, man padeva ziņu, ka ir tāda vajadzība Ilmāru pieskatīt, palīdzēt viņam, un vai es būtu ar mieru, jo man te visi apstākļi it kā ir. Veikals arī šeit ir, un autobusa pieturas divas, un viss ir okay. Un ceļš man kā represētāji arī par velti. Nu, es domāju, kāpēc gan ne. Agrāk Maija uz pansionātu devās ar autobusu, bet tagad, ņemot vērā COVID-19 pandēmiju un to, ka Ilmāram nepieciešama bezglutēna maize, kas nopērkama tikai lielveikalos, Maijai izpalīdz paziņa ar automašīnu kundzi nogādājot gan uz veikalu un pansionātu, gan atpakaļ uz mājām. Nu tā, parasti tiek pirkts daudz kas, bet šoreiz tāds apvieglots variants. Maizīte, vīnodziņas. Augļi, bumbieri, mandarīni. Ilmārs Knaģis ir viens no Latvijas politiski represēto apvienības un fonda Sibīrijas bērni dibinātājiem. Pārdzīvojis divas izsūtīšanas un kopš 1987. Gada organizējis un vadījis latviešu izsūtījuma vietu apzināšanas ekspedīcijas, kā arī piemiņas zīmju atjaunošanu un uzstādīšanu dažādās nometinājumu vietās. Par nopelniem izsūtīto piemiņas saglabāšanā viņš ir apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeni. Savas dzīves gaitas aprakstījis grāmatās Bija tādi laiki un Ne mēs tos laikus izdomājām. Pirms 4 gadiem Ilmārs Knaģis publiskā pasākumā svinēja savu 90 gadu jubileju, bet šobrīd viņš dzīvo Krustpils novada pansionātā Jaunā Muiža, kur viņš nonāca dažādu apstākļu dēļ. COVID-19 pandēmijas dēļ šobrīd viņu neviens nedrīkst apciemot, un attālinātā intervija veselības stāvokļa dēļ arī nav iespējama. Labvakar, kārtējie sūtījums Ilmāram Knaģim, augšā vēstulīte. Jā, gaļas nav, augļi, maizīte. Tad jā, Labi, visu labu, Knaģi. Trešajā stāvā, jā, vēstulīte iekšā ir. Labi. Kad viss bija normāli, Ilmārs vienmēr mani gaidīja. Mēs apsēdāmies, daudz ko pārrunājām par grāmatām. Vienmēr viņš jautāja, nu, kas ir jauns, kas jauns. Uzzināju visu, kas viņam garšo, nu, centos vismaz tādā veidā cilvēku iepriecināt. Visu laiku viņš runāja, ka viņš jūtas nebrīvē tādā, ka viņš gribētu savādāk dzīvot. Nu, bija jāmierina, bet tā jūtas šeit visi cilvēciņi, kuri ir kā putniņi no ligzdas izkrituši. Viņa jau vispār kā rūķītis, nu tagad pašlaik tik nevar tā tikt pie viņa, bet tā jau viņa mums tur pa stundām pie viņa sēdēja un auklējas un mēsā un skraida un apčubina viņu, nu ļoti labs rūķītis viņam ir. Ļoti sirsnīga un ne tikai Ilmāram viņa palīdz, viņa arī pie citiem staigāja un izpalīdzēja daudziem, nu arī nav to tuvinieku. Tā kā viņam viņi ir ļoti tālu, nu ļoti vērtīgi, tā kā tā atnāk kāds pie viņa, kas par viņu rūpētos, viņš nejūtās viens un atstumts. Kad Latvijā vēl nebija COVID-19 un pansionāti iemītniekus drīkstēja apciemot, vislielākā labdaru aktivitāte bija vērojama tieši Ziemassvētku laikā. Tad pie pansionāta iemītniekiem devās gan skolu jaunieši, gan citi iedzīvotāji. Lai gan šogad Ziemassvētkos visticamāk apciemojumi pansionātā netiks atļauti, tas nav šķērslis ikvienam, kam ir laba sirds, sagādāt vecajiem ļaudīm jauku pārsteigumu. Mīlestība var glābt cilvēci. Ja mēs beidzot varētu necīnīties, bet mīlēt vairāk, cīņa ir agresija. Bet es domāju, ka mums ir visas iespējas šo agresīvo spēku pārvērst par mīlestības spēku. Iet ar atvērtu sirdi, ar mīlestību
pret sevi, pret cilvēkiem, pret visu dzīvo radību. Jo mēs esam vienoti šajā pasaulē. Lai gan šobrīd nav iespējas veltīt pansionāta iemītniekiem apskāvienu, mīļu glāstu vai sarunu klātienē, arī no sirds sarūpēta dāvaniņa radīs viņiem prieku un sajūtu, ka par viņiem kāds domā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.